14. Saeimas vēlēšanās vislielāko vēlētāju atbalstu guva trīs politiskie spēki. Pie varas esošā Jaunā vienotība iegūstot 26 mandātus, opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība ar 16 mandātiem un politiskais jaunveidojums Apvienotais saraksts ar 15 vietām parlamentā. Priekšvēlēšanu periodā teju visas partijas sacentās solot pēc iespējas lielāku atbalstu iedzīvotājiem energoresursu cenu krīzē un cenu griestu noteikšanu elektroenerģijai. Šajā jomā Krišjāņa Kariņa vadītā valdība gāja laikam līdzi un priekšvēlēšanu periodā atbalsta paketu iedzīvotājiem un tautsaimniecībai no 660 miljoniem eiro palielinājās līdz 1 miljardam eiro. Nodokļu jomā Jaunā vienotība nav solījusi neko, bet partijas līderi izteikumi priekšvēlēšanu debatēs liecina, ka nodokļus nevien nevarēs samazināt, bet varbūt būs pat jāceļ. Zaļo un Zemnieku savienība solīja samazināt PVN pirmās nepieciešamības pārtikas precēm un medikamentiem, taisnīgu nekustamā īpašuma nodokļu politiku un arī otrā pensiju līmeņa uzkrājuma ieguldījumu Latvijas tautsaimniecībā. Apvienotais saraksts programmā ir atrunājies ar vispārīgām frāzēm par atbalstu augošai zaļai ekonomikai un solījumiem mazināt augstās inflācijas kaitējumu. Savās programmās partijas ir dāsni dalījušas sociālo labumu solījumus, biežāk indeksēt pensijas, kā arī dažādus pabalstus, tiesa gan neminot izmaksu segumu. Kopumā partiju programmas neatbild uz jautājumu, kā valsts ekonomika pārcietīs šo ziemu, rēķinot, ka inflācija pārsniedz 21,4% un negrasās mazināties. Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks norādījis, ka Latvijas tautsaimniecības slīd recesijā. Mēs redzam, ka ekonomika pamazām ieslīd recesijā, ekonomika sāk bremzēties, bet nākošā gada vasarā situācija jāsāk būtiski uzlaboties, un tad mēs no šīs recesijas pavasarī, vasarā pamazām izkāpsim ārā. Nav bāžas par ļoti dziļu recesiju, nu dienu nē, recesija būs sekla, bet recesija joprojām ir recesija. Ja. Valdības pusē, kas ir jādara, ir nepieciešams tiešām pārdomāts atbalsts gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem, lai šo enerģijas krīzi pārdzīvotu, bet, protams, ar to nepietiek. Pats galvenais jautājums, skatoties vidējā termiņā, ir nepieciešamība veikt struktūrālas pārmaiņas ekonomikā, lai šo enerģētikas krīzi mēs nepārnestu uz nākošajiem gadiem, uz nākošajām ziemām un apkuras sezonām.